Tā, tagad es mēģināšu diezgan tā oficiāli, tā kā Kaspars Dvinskis to dar. Viņš parasti host, viņš parasti sāk, es parasti sēžu un tad iesaistos. Face Off podcasts ar čomiņiem no BCF. Tā viņš dar, ja? Nē, viņš saka, Face Off podcasts, Toms Prāvnieks, Kaspars Dvinskis un Rihards Tehniķis kopā ar čomiņiem no BCF. Tu esi iemācies labāk, es nekad neklausos, ko viņš saka īstenībā. Nu, es tās likmes mēģinu neklausīties. Tu mēģini, ja, ko viņš tur iefiltrie. Labi, bet kā es domāju, cilvēks reiz ir pamanījuši un sādzirdējuši, ir izmaiņas. Tehniķis ir vietā, prāmnieks ir vietā, Dvinskis nav vietā. Mums ir, bet es kā parasti, ja es nāku, Dvinska nav, es ņem kolēģi. Uzreiz Edgars Masaisks. Man patīk viņu dēvēt par Latvijas hokeja leģendu. Čau, Edgar. Čau. Tu taču neapvainojas, tev saka Latvijas hokeja leģendu. Nu, nē, es zinu, kā, ko tur apvainoties. Ja, kas ir, tas ir. Nē, nu labi, nu, es neteikšu, ka es esmu Latvijas hokeja leģenda. Jo? Nu, nav jau gluži tā. Nu, ko tad es Gagarinu neesmu vinnējis? Latviju elitai notarēju toreiz. Stenlijas neesmu vinnējis. Ko es esmu vinnējis? Kaut ko es esmu vinnējis? Latviju elitai notarēju un Kirovu Lipmanu pie dzīvības 15. Gadā droši vien notarēju. Nu, labi, sevi, tas jau bija sen, jā. Tev droši vien visu to piemini. Jā. Tas izpiltākais moments to karjerā. To, ko visa piemini, jā. Bet tu pēc tam izstāstīsi, kas tev liekas spilgtākas. Bet tagad iepauzēm. Kaspar Dvinska nav. Kāpēc viņa nav? Tehniķi. No. Tava versija. Zingā. Viņš bija atvaļinājumā, to mēs zinām. Jā, viņš man neatver vienkārši neko, kā parasti. Tāpēc arī nav. Viņš nav. Viņš, kur viņš ir? Tā parādīt? Parādi. Vai cilvēki arī zina, kur viņš ir? Man patīk, tehnisks vienmēr ir gadus. Šī pēdējā bilde, ko es esmu saņēmis no viņa. Bet viss ir kārtībā, es viņu esmu šodien runājis. Viņš ir dzīvs. Tas ir numur viens. Tas ir labi. Kā to sauc mūsdienās? Apendicīts, kā ir pareizi? Apendicīts, ne? Aklā zārna. Aklā zārna. Čalis vai nu notusējās pat daudz savā Turcijā vai vienkārši apēd kaut ko nelāgu un kaut kas beidzot aizpildījās ciet? Zinām, arēns Rīgas hotdog varbūt. Desiņas neiztās. Mums ar citu ir, mēs plānojam kaut kad attīstīt hotdog biznesu, jo pie arēns piezīm maz ir iespējas. Bet tas tā. Nu pagaidi, jāsagaidi skatītāji atpakaļ. Jā, mums tagad vismaz handikaps ir dots. Veselība Kasparam. Kaspars ir dzīves gan jau pēc nedēļas. Viņš parādīsies atkal pie mums te pie galda pasēdēs, jo viņš īsmā ļoti gribēja, ka tu atnāc un mēs trietā pasēžam. Nu, bija jau tāds plāns pagājušajā nedēļā. Bija tas plāns pagājušajā nedēļā. Bet es neatnācu. Bet viņš neatnāca. Ok, bet veselība Kasparam, lai viņam izdodas tikt uz pekām. Es ceru, ka viņš skatīsies un lejā labus komentārus rakstīsies. Mums viņam kaut kāds uzdevums tagad būs. Labi, ķeramies klāt pie lietas. Edgars Masaisks šeit. Mums ir jāizmanto. Edgars Masaisks ir šeit. Pirmā lieta, ko tu tagad nodarbojies? Mēs dzirdam, ka tu hokeju komentē. Nu jā, kopā ar tevi. Jā, to mēs tā kā regulāri, jā. To mēs esam tā kā sapratuši. Ok, tagad ir pandēmija, ir, te nav, te ir, te nav. Ir. Tagad ir. Ir. Ko tu dar pandēmijas laikā? Remontu mājās taisu. Varam uzreiz paskatīties. Nekur spaktels nav. Es biju dušā jau. Šodien bija gruntēšanas diena, un pēc tam, jā, dušu, un tad es braucu šajien. Bet, nu jā, darīt nav ko pagūt pēdējā dienā tiešām pirms visu aizvēra visu nopirkt. Kas ir visu nopirkt? Nu, krāsas, spakteles, trotiņas, rūlīšas. Toču neko aizmirsu, jā, dabūju sūtīt un ar piegādi. Un cik ilgā laika atnāja? Tajā pašā dienā. Tajā pašā dienā? Jā. Nopietni? Nē, piegādi, nē, pašam vajadz aizbraukt pakaļ. A, un tad tu var dabūt reizā? Jā. Tā ir kāda problēma. Pasaka to kodiņu. Un... Bet tevi jāzina, ko tu gribi tad. Jā, precīzi. Es aizmirstu to tur, kā viņi to plēja, ar ko nosedz visus tās mēbeles un visus tās lietas. Lai to nesčakarē visi. Nu jā, jo bija diezgan daudz jāslīpē, un tur bija baigais ārprats. Labi, remonta taisi, tu sev biroju taisi? Nē, bērni istabas abas divas. Nu, tu sāk ar vienu. Viens bērns ir prom, istabas tā tukša, un tad lēnā garā var viņu mēģināt atjaunot vismaz to, nu,
to smuko skatu, kas bija pirms 10 gadiem. Zini, ko man daudz cilvēku reizi prasījuši? Nezinu, to atklāja, neatklāja, bet vai tos bērni spēlē hokeju vai nespēlē? Tas ir pirmais jautājums, kad cilvēks prasa, a hokejistam bērni hokeju spēlē vai nespēlē? Spēlē, jā, viens ļoti azartisks hokejists, kuram ļoti gribās būt par hokejistu. Nu, tam tā kā it kā otram gribās. Tā kā gribās, bet varbūt ne līdz galam, ja saka, aizbraucam mošku uz treniņu vai ejam rips ārā pamētāt, nu, varbūt rīt. Kaut kā tā. Bet iet, pagaidām vēl iet. Kad ir klikšis parasti? Es zinu, dažādas tās, vienam 7, vienam 4, vienam, zinu, 13 gados. Ir arī 16 citreiz klikšis un pasūt vecākus ļoti tālu un pārdodēt lūdzu manu formu, man viņu vairāk nevajag. A, klikšis otrā vēl, es jau domāju, ka varbūt ieslēdzās, ka sākumā tas, neko, un tad zin, kā aiziet. Tas jau viss atkarīgs, manuprāt, tieši no tā, vai ir kaut kādi rezultāti, un vai sanāk vai nesanāk. Un ja kaut kādā brīdī saka, kaut kas nesanāk, tad jau bērnam viegli pateikt, aiš, tas man nepatīk. Jā. Bet tā kā, ja sanāk, Emīls man vecākais, jā, viņš tāds Zviedrijā ir, tur hokeju spēlē, bet nu, viņš tāds nenormāli, vienmēr azartisks, skatījās spēles, vienmēr ar lielāko prieku gājumu līdz uz treniņiem, spēlēm, tur viss, nu, viss dzīvoja hokejā. Otrs sakalī tāds, nu, brīvdomātājs, es saku citreiz tā. Nu, viņš, zin kā... Man vecākais toči tāds ir. Viņam it kā gribās, bet tajā pašā laikā, nu... Ai, nu, tā, ka tas ir svarīgāk. Jā, nu, mošku rītā, nu, no sērijas. Jā. Viens brīdis vispār bija tāds, ka man viņu bija reāli jāstum uz treniņiem, un tad pēdējos gados jau, jā, nu, tā kā braucam. Cik treniņi tad jāstum? Nē, nu, pēc skolas jau. A, pēc skolas normāli. Mēs jau dzīvojam normālā tagad laikā. Jā. Jā. No, tas tā, man bija jāceļās, nezinu, piecos bērniem. Nē, bet es dzirdu, ka tagad jau arī ir, man es, ka hokeja skolā Rīga, man es rītā. Jā, vienreiz nedēļā tur ir, jā, 6:30. Jā, nu tā diena ir pēc tam baigi foršā, jā. Jā. Nē, vienkārši man ir tā, man ar vecākais puiku vienu brīdi izmēģināt hokeju. Viņam arī bija tā, ka gribējās, tā ka ne, un man beigās pašam visu to pandēmiju likās, ai, tad nu, labi, atradīs, kas viņam kaut kādā toču acis deg, vai ne, man beidzās enerģija, nu, nevis viņam. Nu, ot. Un viņam, ne, viņam arī tā kā beidzās, bet es vienkārši domāju, tev pašam kad bija, tev uzreiz kā sāki tā degi un aizdegies līdz. Jā, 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 jā. Tur vispār nebija divi jautājumi. Nebija nekādi jautājumi. Man bērnībā lika vārtos, tā ka man bija kaut kādi 3-4 gadi pagalmā lielie džeki. Jau. Nu jā, nu, tas taču pašu mazāko jau pagalmā stūmu vārtos un arī pamet. Ah, jā, nu, un tad pēc tam arī, tad, kad man aizved uz to sekciju, tad arī... Neparasti liek to, kurš negrib sist pa vārtiem. Nē, parasti vispār liek to, kurš nemāks lidot, man liekas. Nu, tā ir stāvi. Jā, tāpēc radās stāvi vārtos. Nu jā. Nu jā, tur radies stāvi vārtos. Jā. Vienkārši Edgars ļoti, es negribēju teikt, ka tu aizsvilsties, bet tu vienmēr norādi, vārtsargs spēlē vārtos. Lai gan man liekas, ka 90% Latvijas saka stāvi vārtos. Nu, pagalmā stāvi vārtos, jo tur nu. botas kājas. Vai Krievu laikā vaļinki vai kaut kas tāds bija, man bērnībā neatceros. A te, kad tu spēlēji komandas biedri kaut kādā, arī teica un stāv vārtos, nu tu viņam aizrādīji, vai teica, ai, labi, ai, tas šis tā, zini, tikai tā. Jā. Tikai ar tevi. Ar tevi, man. Jā. Nē, man bija viena epizoda. Nu, tā, kad kaut kur šitā, tad, kaut kādā televīzijā, kaut kur tad. A, nē, kad, jā, jā, priekšā, tā vajag, lai ir korekt, lai cilvēki mācās. Nē, nē man bija epizoda. Bet vārtsargs spēlē. Vārtsargs spēlē. Nē, piekrīt, tas bija, man liekas, tā bija tā pirmā sezona, kad tu biji treneris Dinamo. Tu man bija tur intervijas jātais no rītiem vēl kaut kas, un es aizgāju tevi intervēt. Sazies, tu jau negribēji baigi nāks to intervēt. Nu, man nepatīk pārāk. Nē, pasties, un tagad strādā televīzijā cilvēks. Okay. Tas ir skaļi teikts. Pagaid. Skaļi pagaidām vēl teikt, es komentēju. Komentē. Es nestrādāju, nu, tā respektīvi televīzija. Tā kā tur, nezinu, ziņdienas tā kā tu to dari. Vai... Gribēs ziņdienas tā strādāt? No. Ar sakārtot. Nē, pagaidām nē. Pagaidām nē. Nē, es gribētu, zin, ko darīt īstenībā, es gribētu nu? kādreiz aizbraukt, tur tie kaut kādi bija tie ar močiem, tur cilvēki kaut kur brauc, ar tiem džipiem brauc. Izbraucienos kaut kādās realitātes šovas no sērijas. Jā, tas izskatījās diezgan tas interesanti. Forši, jā, bet tur baigi daudz laika vajag. Ah, labi, tev ir tagad laiks. Nu, pagaidu, vajadzēja līdz 15. novembrim viņš to darīt. Jā. Bet tagad pa ziem teorijā jau varētu mēģināt sakārtot. Nu, tad kādam jānāk komentēt manā vietā. No Rīgas un Skantimans īskam mašīna aizbraukt, nevar močiem aizbraukt. Tas ir izaicinājums. Man liekas, ka būtu tālāk interesantāk tur. Tur tālāk. Jā. A, kas tur? Pa Skantimans īska pilnīgi mežos, ne? No Skantimans īskas līdz kaut kādai Vladivostokai. Es tas domāju, būtu lētāk močus ir aizvest, nevis tā kā aizlidot ar močiem, tā kaut kur braukt. Es tīri par finansiālo uzreiz, domāju, okay. To sponsors vajadzīgs, lai sponsors to visu nofinansē. Zin kā, nu tā pirmā tā doma uzreiz. Nē, bet man bija tā intervija pirmā gadā, kad tu biji treneris, ka es aizgāju, es teicu, kas šodien var to stāvēs? Nu, tu tā paskatījies, tādu pauzi ieturēji, pārtsargs spēlē, man likās, ak, tu
Es vēl zinu, ko parasti. Tagad visu sezonu viņu ir jāstrādā tā kā intervijās, un viņš jau pirmajā intervijā man pateica, ka esmu loks. Es saku, tā kā man kāds saka štāt, es saku, sniega vīrs ārā stāv ziemā. Bet zini kā, dažreiz jau ieliek tos kaut kāds dēļus, nevārtos vai vēl kaut ko, ja vārtsēks. Nu, tas ir amatieros ieliek, man ne? Nu, jā, jā, jā. Jā, nu ties tā, bet viņam grūtāk dažreiz trāpīt. Nu, tie ir labāk procenti. Vēl labāk metiem procenti. Labi, par metiem procentiem un vispār realizāciju. Rīgas Dinamo komanda. Tagad otro sezonu tu esi komentētājs tāds, tā tu izskaties no malas, pirms tam tu biji iekšienē. Par šo sezonu, pirms sezonas, kāda bija tev sajūta pirms sezonas, tagad kādas bija sajūtas ar Zubovu sezonā, un uzreiz trešais kāds ir sajūtas tagad par Rīgas Dinamo to potenciālu komandai. Mans vasarā bija hypes, tagad bija Zubovs, tā kā īsti nebija, tad tā kā likās, ka ir labi. Un tā viņš nozuda. Un tagad man liekas, atkal viss ir slikti. Visās savu īso rezumē. Nu, ok, man sākumā, kad sāka parakstīt spēlētājs, likās, ka nekas labs nebūs. Tev likās, ka nebūs? Jā, nu... Jo man, tā kā pa īsu vai nu, nav tas... Nu, zin kā, man nelikās, ka šī grupiņa varēs nu, pietiekami labi to visu darīt. Bet Zubovs dabūja viņus kaut kā uz vienu viļņa. Un tiešām tā komanda diezgan labi spēlē, labi varbūt nevienmēr vinnēja, bet tas hokejs tāds tīri interesants bija, nu, jā, varbūt tie, kas tur tā dziļāk iedziļināsies tajā hokejā, teiks, nu, tur nepareizi kaut ko dara, tur taktiski varbūt nepareizi vajadzētu nedaudz savādāk spēlēt pret to pretinieku vai pret šito pretinieku, viņi spēlē praktiski vienu un to pašu vienmēr, nu, kas mūsdien hokejā varbūt nav. Tev ir vajadzīga variācija manā uzturē. Mm-hmm. Jāmaina taktika, jāmaina no dienas uz dienu un jāskatās, kāds tur pretī pretinieks. Bet, nu jā, tagad Zubovs, es nezinu, kāpēc. Tas ir varianti ir daudz. Nu, varianti ir daudz, spekulācijas un arī man ir viena versija, bet par to nerunāsim. Pagaidīsim. Kad... Pagaidīsim, varbūt kāds cits to versiju pacels augšā. Bet, nu, Zubovs ir pazudis, diezgan dīvaini, ka par to vispār maz runā. Nav jo jā, paldies treneri un paldies uz redzēšanos. Džeki intervijās saka, treneris mūs pameta, uzmeta, nu spēlētāji. Jā, jā, jā. Bet kluba vadība neko nesaka, nekāda īsta komentāra nav. Nu, tas man tā dīvaini liekas. Jo man liekas, Ziemeļamerikai vienalga kaut es nezinu, es neesmu dzirdējis, ka cilvēki tiešām tā aizbēg ar galiem projām, bet ja kaut kas tās notiek, tad bija lielā preses konference, liela jā, uzmanība, pats jā. Jau rekādi mums ir problēma. Tu jau pievērš to uzmanību no mediju puses, lai pa tevi runā. Nācīm redzot, Dinamo negrib pievērst uzmanību šim notikumam. Nā. Bet nu jā, nu, tad tās divas spēles nu, diezgan bēdīgas, un arī spēle pret St. Peterburgu. Sākumā izskatījās arī, ka nekā labi nebūs, bet beigās rekā Džeki parādīja raksturu un vairākumu iemeti. Ņižuvīs kaut ko paguvis iemācīt divās dienās, kā vairākumu sakal jāspēlē, jo pirms tam pie Zubova arī viss bija labi. Viņš ir ceturto reizi jau skaidrs. Jā. Nu, vispār jā. Dinamo strādā ar vairākums, gal galā viņš bija vairākums spēlētājs, nu tur kaut kādu savu bagāžu viņš nes. To viņš zina, to viņš māka puikām iemācīt, tas ir viennozīmīgi. Un, nu, redz, pirmā spēle uzreiz divi. Divi vairākumi. Divi vairākumi, trešā periodā, jā, divi, kas bija. Abi aizsargi, kas iemet iekšā gols. Bet, nē, man personīgi, kad es gāju uz to spēli ar skākumā, man bija sajūta, nu, tagad nolemtības sajūta. Jo es redzēju, kas bija Čerepovecā, es redzēju, kas bija Helsinkos, man liekas, ar skā nevar būt labāk. Kāpēc bija labāk? Jā, no, jā, bet bija 1-4, atspēlējās no 1-4 pret skā. Tas nav, tad nezinu, neko saliet, tas nav pārausks amūrs. Nē, nu zin kā, tev var, es jau tev vakar ar, man liekas, teicu, man ir tāds viens jā, vārds, ko es uz spēju saku, ko otra komanda saka darīt. Jā, tie ir viens vārds, lielisks vārds, bet kaut kā nezinu. Nevar teikt tā, bet, nu jā, nu pie 4-1 man liekas, nu labi, neteiksim, kad Rīga nespēlē labi vai nebija pelnījusi izlīst no tiem sūdiem, kuros bija jau nonākuši, jā, jā. Bet, nu, St. Peterburg ceļuši trešajā periodā, nu sāka spēlēt pavirši. Un tas deva rīdziniekiem iespēju, un viņi to lieliski vienkārši izmantoja. Pirms spēles man likās, ka vai ne būs ļoti labi, vai ne būs ļoti slikti. Jo esam Pēterburga spēlējis 60 minūtes pilnā ručkā. Kā tev varēja likties, ka būs labi? Nu tāpēc, ka esam Pēterburga kaut kā mūžu dienu mēs kaut kā piemānam. Nospēlē, nu piemānam, kaut mēs katru gadu vismaz reizi jā, mums piemānam. Pagājušo gadu arī vinēja. Nu jā, nu un kaut kā, nu tā pārliecība tiem džekiem arī. Nu četras iemet, nu tu līd būs. Nu sāk bišku
P, un tad... Ierakstiet tad... komentārā, ko jūs domājat, kas ir tas pa vārdu. Jūs varat izteikt. Nē, neviens neuzminēs, nav variantu. Pasicim, man mums ir tādi cilvēki, kas tur izrok tādas lietas. Nu, aizķērās, nu vienkārši reāli aizķērās. Nu, arī krita tie vārti. Nu, ja būsim godīgi, mējas vārti, nu, ne no kurienes, vienkārši no... Jau no tribīnē, soliņa, jā, nu, praktiski, nu, super laicīgs vārts rums, bet, nu, jā, diezgan bēdīgi. Pirmajos vārtos, man liekas, tomēr trāpīja aizsargam pa kājām. Jā. Tur varētu būt, ka bija rikušets radilu vārtos. Ā, pat tik tā, nu jā, tas arī varētu būt. Tas uzreiz ir attaisnojums vārsiem. Tik līdz kaut mazākā trajektorijas māja, tas viss ir attaisnojums vārsiem, jā, nav ko piesieties. Jā, jo man liekas, ka vispār Latvijas tautā ir tā, ka... Baigi grib piesieties vārdsariem, jo viņš ir pēdējais redzamais cilvēks, kas ir ielaicis ripvārtos. Nav jā, tā, ka drusku ko daudz, nezinu, ka tu piekritīsi, jo tas vārdsaris, bet tu esi arī sajūts, ja, ka visu laiku nu, vārdsaris ielaid, viņš vainīgs, viņš vispārēji izcelties. Bet tā jau vienmēr būs. Tāpēc, ka tu jau pareizi pateici, viņu redz visvairāk, un viņš ir pēdējais, ja varočiks... Jā. Tad viss. Tad ir paldies beidzās. Par SKA komandu tehniku tu esi gatavs, es saprotu, šodien. Tu esi dabūjis kaut kādu papildu informāciju par vieniem neieskaitītiem vārtiem, kur bija Hunters Šinkaruks. Jā. Tur bija stāsts par līniju. Vecais stāsts par līniju un ripu, un vai ripa ir šķērsos līniju vai nē. Tie, kas varbūt ir retāk bijuši pie ledus laukuma, Edgar izstāst, kā ir? Ir krāsojums, tad ir tā ūdens kārta, jā, kas ir ledus, ko mēs ļoti labi pazīstam. Nu, 4 centimetri. 3-4 centimetri, jā. Un tad ripa ir virsū uz viņa. Un tad, kas notiek? Vizuālais apmāns. Jā, tehniski vizuālais meistars. Viņš to tās parādīs epizodu. Un vakars, tāpēc citu, man liekas, arī uzreiz to teica, ka no tā lēņķa varētu likties mānīgi tā situācija. Reku, mēs arī varam paskatīties. Līnija, ripa, tas baltais. Tas ir baltais tīri sniegs, tas ir baltais kaut kā... diagonāli skatoties, reku, šitā. Jā, nu tas ir tā kā caurspīdīgs ledus. Nu, bet diezgan dīvaini, parasti sezonas sākumā ir caurspīdīgs ledus. Pēc tam viņš balts, necaurspīdīgs paliek. Nu, labi, tur tajā vietā daudz nesildo neviens pa līniju. Varbūt tur arī joprojām ir caurspīdīgs ledus. Tāpēc arī no šī leņķa, jā. Es tādā, viņš balts paliek, tāpēc, ka tur noslido, sniegs, nobrauc pāri, aizklājās, tā viņš paliek, un tās katru līnijas tāpēc izbalē arī. Katru reizi, ka tu nobrauc pa vienu to sliedīt, tur viss vairāk nav caurspīdīgs. Nu jā, un tad es saprotu, ka tehniķim bija vēl viena vizualizācija, ja? Nu šitien iekšā bija vizualizācija arī. Tu lasi Twitteri. Zinks, mani mīļākā lieta Twitterī, no. Es vakar pamanīju. Tā sākas. Tikko. 2000. Kam tie vaidziņi ir? 13. Gada vaidziņi manējie, man liekas. Vai 12. Es esmu. Es nomainīšu bildi. Man atradu Twitterī. Tev vairs neatradu Twitterī. Es tur esmu. Tu esi Twitterī? Bet tas neesmu es. Kāds ir uztaisījis? Profils nopietni? Man liekas, tā kā Ņiživija, bet tik rēcīgs profils, bet tas nav Ņiživija, bet tas ir tā kā fake Ņiživijas. Ņiživijas. Redz, ko mūsu... Aivis Kalniņš. Aivis Kalniņš ir vēl viena leņķa ielicis iekšā. Bet te arī teorētiski tas leņķa stāsts, jo tu esi kamera ir vārtos iekšā. Un tikai tad tu tā kā... Čuk. Nu labi, bet šeit jau liekas, ka nav. Un to mēs redzējām uzreiz spēles laikā. To mēs redz spēles laikā likās jau, ka nav. Bet šito mēs kādu tieši neredzējām spēles laikā, no vārtiem viss nebija. Un tad ir šis video. Šeit mums ir eksperts. Šis ir tik skaisti īstenībā. Te izskatās, ka rip ir vārtos. Nu, kāds ir speciāli uzbūvējis šito visu? Nu jā, un paskaties. Paskaties! Paskaties! Un tas viss ideja balta ledus. Nē. Ledus taču ir caurspīdīgs. Nu jā, caurspīdīgi ledus stāsts. Jo vienkārši, nē, man bija vienreiz arī komentējot tā, ka trāpīja vēl ripa pa stabu no kaut kāda leņķa. Un man reāli izskatījās, ka ripa ir vārtos. Bet viņa bija pa stabu un atlēc nos, bet viņa vienkārši kaut kā tā trajektorija, ka te var no tā leņķa izskatās, ka viņa it kā bija iekšā un izlido ārā, bet viņa trāpīja kaut kādu kanti pa stabu un prom. Ko mēs varam tā secināt? Nevar visam uzticēties. Jā. Jā? Don't trust your eyes. Jā, reku forši, jā. Bet, nu jā, tā kā cilvēku vakar baigi cepās, es mēģināju iet gulēt vakar, ja tuvāk 12. Es atveru Twitteru, wow, tur kaut kā 20 menšina, viss notiek, pasaule vārās, apzakta spēle, apzakts dinamo, viss ir beidzies, viss ir slikti, hashtags. Bet rekā, izrādes redz, nav tik traki. Redz, ko Henrijs, jā, kas mums trāpakšā ir. Jā. Analītiķis murgo.
Vārti un punkts. Fake news! Fake news! Stop the count! Nu, tagad jau daudz tādi. Lākās atzinis pirmā gadsimtā. Jā. Bro, ja tu saka, šī lielākā, tad es aizmirsu 2014. Gadu. 14. Gads, par to visu laiku runā. Tad taču atceries Latvija-Baltkrievija spēle. Pag tu biji vārtos vai nebija tajā spēlē? Latvija-Baltkrievija pasaules čempionāts, meja vārtu priekšā, kontakts vārts, saka Daugaviņa metienas gols. Jā, jā, jā. Nu, tu biji vārtos, vai ne? Jā. Tajā čempionā, mēs pareizi atceros. Nu? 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 Gribējās sist tiesnesim. Jā? Ļoti. Bet kontakts taču bija. Nu, labi. Labi, tajā laikā es zinu, ka nesvilp līdz tam, bet pēc tam no tās epizodes nākamajā dienā, bet, man liekas, Francijai divas neieskaitīja. Man liekas, ka nebija kontakta. Tu liekas, ka nebija kontakts. Nē, liekas... tāpēc, ka viņš bija ar slīdos pašas līnijas. Ar vienu no slīdām bija uz tā aplīšu uz sarkanās līnijas. Bet, ja būtu kaut vai maiks kontakts, tu tad teiktu... nebūtu gol. Tad nav. Tad nav, bet, ja okay. nav kontakta, viņš jau netraucēja viņam teoretiski. Jā, bet man liekas, ka neskatījās toreiz to video. Nu, labi, ne? Tur visādi mums ir bijis pēdējā laikā hokejā. Visādas. Bet tas, kas ir tagad, ir ok, nu, ka tiešām skaita jau gandrīz visu iekšā, jo nu, bet, tas ir ok. Jo bet bija, tas ir pareizi, nu. Jo bija epizode tagad ar Čerepovec ar Ufu, kur arī tā kā spēlētājs bremzē, un viņam tā labā kāja, es neesmu, kurš tas bija no Čerepovec hokejistiem, viņam tā kā izslīdē no tā kāja un izskatījās tā, ka viņš izdara spērienu, jo viņam tā kā izslīdē bremzējot viņu. Tāpat ieskaitīja. Man likās, nu, ja tas nav spēriens, tad kas ir? Nē, nu labi, redz, tiesneši tagad ko skatās? Vai tu darīji to speciāli vai nē? Nu, jā, tiesneši uzskata, ka tas nav speciāli? Tad bišu tā kā jālien galvā ir. Jā, tā kā nu nav jau tādu jālien. Vairāk konkrēti. Vienu gadu bija ļoti konkrēti. Trāpa slidu, golu nav. Atceries? Jā, jā, jā. Vienalga, ko tu dari ar to slidu? Tu var... Dārziņš atceras vilka kāja prom no vārtiem, trāpīja ripa slīdu iekšā jā. Un tāpat neskaitīja. Jā, nu, bet tas bija absurds. Nu, tagad, tas bija pat trāk, jo, tagad, nu, manuprāt, ir goli jāskaita, jo vairāk ieskaita, jo labāk. Nu, kopējā rezultatīvitāte ir vajadzīga. Arī, vienu jā. Gadu bija KHL vidēji, man liekas, tur neadekvāti maz goli mums Eiropā, viņi bija treši no beigām. Man liekas, ka daudz, ne? Nu, tagad, es īstenībā neesmu pat šogad rēķinājis, tam tiešām neesmu pieķēries tik ļoti acīklāt. Tā tīri vizuāli liekas, ka diezgan rezultatīvs. Nu, ja Čerepovec var iemest četrus vārdus spēlē pietiekami regulāri, tad nav nemaz tik trāki. Rīga jau arī Rīga var. Rīga varmāja četras. Agrāk jā. Jau bija viens, nu šeit viens, tad viens, divi, viens. Šeit tad ir pauzīts, bet nu, ir. Labāk, jā. Vairākums arī redz, kā šogad, man liekas, komandas daudz labāk vairākumā spēlē. Mazie laukam nepalīdz vēl? Nu, tie tas, ka ir mazāk, visu laiku it kā... Nu, tu viss ir tuvāk vārtiem teoretiski. Jā. No jebkuras pozīcijas teorijā tu vari mēst. Nu, viņas mēs iemet. No zilās līnijas iemet, tur gan arī laukuma izmēra. Nu, arī īstenmā, ja būtu platais laukums, viņš būtu vēl tālāk pie solī. Jā, jā. Jā, par Rīgas Dinamo tātad kopumā mēs varam ilgtermiņā gaidīt šādu sniegumu, ko mēs redzējām no skāvē. Tas bija tās mirkļā uzpūst no komandas. Komandas jo vienkārši man tā doma, par ko es jau mēģinu dabūt no tevis ārā. Tu esi strādājis arī kā treneris, tu esi bijis vārdsargs, tagad arī komentēt no visām pusēm skaties. Vienkārši, kas spēlē lielāku lomu, ka komandā ir tāda sava banda, līderu loma, kas spēlē, un viņi to komandu tur līmenī savā ziņā, vai ir tiešām treneris spēlē tik nozīmīgu lomu komandā, ka aiziet treneris un vienalga, kas ir komandā pa kodolu nepalīdzēs. Kāda ir tā proporcija? Jo es esmu dzirdējis arī no dažādiem cilvēkiem dažādas versijas. Nu, zin kā, manā tajā svarīguma tabulā numur viens ir vārdsargs. Kamēr ir Macons šeit un kamēr viņš šādi spēlē, katrā spēlē būs varianti paņemt punktus. Tas ir numur viens. Numur divi, man liekas, ka tomēr tie latvieši ir nedaudz tā kā, nu, piecēlušies vairāk kājās nekā citus gadus. Un man liekas, ka tieši latvieši uzņemās tagad to kaut kādu šefību. Vismaz tā no malas liekas. Vismaz, varbūt jā. Tas pat to neliecina tik ļoti, nu, piemēram, golos vai tur uz laukuma. Bet man kaut kā gribētos domāt, un es kaut kā tā arī, nezinu, tā nojaušu, ka tur tie vecie latvieši, kas tagad... Cibulisks, Kars un Dārziņš, jā, tur jaunāks Meija, bišu Freibergs. Sotnieks, Meija. Jā, šie visi džeki, man liekas, ka diezgan daudz dara, lai tā komanda arī spēlētu. Un viņiem, saka, varētu būt tā teikšana, jā, jā. Nu, man tā tur liekas. Ģērtu, man tā treners, liekas. Bet viņi tur ģērtu. Man tā liekas, nu, tagad viņiem ir jātur, tur nav variantu. Tur nav galvenā treneris, sorry, tiem džekiem, kas tur tagad strādā pa treneriem, bet nu, manā uzturē tur nav galvenā treneris, tur visi kaut ko noteikti dara, kaut ko arī māk. Nē, viss pēc tīrākās tā sirdsapziņas, tur nav jautājumi. Nu, tas, protams, viss dara savu darbu pēc iespējas labāk, bet nu, tur kā trenera barveža tur nav.
Zubovs noteikti tāds bija. Nu, viņš tomēr Stanley Kalls cilvēks kā tādam nesakos. Nu, es varētu vilkt paralēlis ar Sandu Ozoliņu. No Zubovu, manuprāt, arī diezgan spilgta personība. Zubovs tieši tāpat kā Sands turēja ģerbtu, un tur bija vienalga, kas tur trenēja to komandu. Mm-hmm. Ja ir Sands, visi kārtībā. Un nu, Zubovs bija arī bija viss kārtībā. Nu, tagad, man liekas, tur tie latvieši, viņi arī tagad nu, stūrēs to kuģi. Spēlētāji. Bet pie sastāvu komplektācijas tu iepriekš ieskicēji par to vasaru, ka tev nelikās labi. Tu esi kāda stila piekritējis maksimāli daudz latviešu un pieci superleģionāri vai, tā kā, nu, tādu, vai mēs varam uztaisīt vispār tādu komandu? Kādreiz varējām iztikt ar pieciem. Nu, pieci, seši, septiņi plus. Nu, tagad ir grūti, jo tomēr latvieši paliek nu, vecāki gribi, negribi. Pagad tie, saka, mums tie, tagad tie, paudze kas... slikta sanāk, jā? Kā lūdzu? Mums paudze sanāk slikta tagad? Vai nu, vajag daudz jau nemaz neraujās uz to Dinamo, tu jau pats redzi. Ļoti daudz tie, kas... Čehijā spēlētāji. Tie, kas tādi varbūt jaunāki spēlētāji, tie jau spēlē kaut kur citur dotajā brīdī. Mums daudz neraujās uz šajiem nemaz īpaši. Nu, tie, kas spēlē šeit, tie jau tomēr ir pāri pa 30 gandrīz visiem. Un, un nu, tīri uz viņiem izvilkt ārā to sezonu grūti. Tas, ka var, var noteikt, ka nospēlēt, jā, nu, bet tur baigi jātrāp, tu nevar kļūdīties, ja tu dod pieciem cilvēkiem labu algu, pieciem ārzemniekiem, un ja kāds izrādās, ka nav darba darītājs, tikai gribēja algu saņemt, nu, tad jau ir ziepes. Tad ir ziepes no pieciem. Tā vienu gadu mums visnībā bija, mēs tur arī kļūdījāmies ar to Ulstrēmu, un, un, un domājām, tur bija problēmas jā, ka viņš visu, tur viss būs baigais komandas džeks, bet izrādījās, bija, jā, ka viņš jā, nu, pagāja malā, tad, kad kaut kas ne tā bija uzreiz. Un, un, un. Tas bija mazāk kā dažu stundu jautājums, man liekas. Vakarā viņš nenobloķēja, no rīta viņš bija prom. Jā, nu, jā, un tad, ja tu netrāpa tiem pieciem, tad ir baigais sūda. Akal, nu, te akal tad reka paņem 10, 12, kāds nedar, jau daži ir mājās. Izmet ārā, nu, neko viņi nemaksā daudz, acīm redzot, nedar, met ārā, nu, ja sanāk paņem citu vēl. Tu izmet ārā, tev jau viņam tāpat jāmaksā. Jā, tur pusi kaut ko puse. Samaksā. Bet, ja man tā liekas, ka pusi. Lielu cilvēku paņēmis ar lielu algu, tad tur samaksā pusi, un tu vairs paņemt pa pusīt vietā neko jēdzīgi nu, nevar. Nu, tad tu vari paņemt, nu... Ja, nu, var jēdzīgi otrā, paņemt, var laimēties. Otrā šķirs, jā, ārzemnieku, teiksim tā. Bet, nu, es nezinu, nu, es, ja godīgi es neesmu nekad aizdomājies, kas būtu, ja man būtu tas jādara un jākomplektē. Es domāju, ka tad arī es ķertos klāt, sēdētu, analizētu. Pa menedžeri neesi gribējis būt? Pagaid, tagad tev tāda pauze hokejā drusciņa, man liekas. Nu, tā kā paņēmis bišķi pauze. Tu pa menedžeri neesi domājies būt? Nu, nav jau kur menedžerēt. Nu, labi, bet ja būtu... Vienu vietu menedžer... Latvijā tikai ir. Latvijā vien... A, tu Latvijā gribi strādāt. Bet, nu, vispār jau, ja, ja būtu tāda iespēja, protams, ka es gribētu arī te dzīvot un te arī strādāt un tā tālāk. Un, nu, tas, ka es neesmu aizgājis prom no hokeja, tas ir viennozīmīgi. Visdrīzāk, kad kaut kur būs jāstrādā ārzemēs, jo, acīm redzot, te es tā baigi vajadzīgs dotajā brīdī neesmu. Tad tu saki, tu mani kādā brīdī var arī pamest, ja? Jā. Vienu pašu. Jā. Nu, zin kā, jebkuru dienu es tev varu pamest. Tu pēc pusstundas zvans, reku. Sorry, veču. Vai nu tu vai nu nobalansē algu, vai arī tu brauc projām, jā? Tas nozīmē no nu, manas nē, puses. Nu, es taču neiešu stāstīt, ka jau paceļiet man algu, es te palikšu. Nē, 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 nē. Hokejs ir hokejs. Nē, nu man ir kaut kāda savu kritērija, jā, pēc kuriem es vienmēr mēru, arī pagājušajā gadā bija vairāk piedāvājumu braukt un strādāt uz ārzemēm, es atteicu. Tur bija vairāk iemesli, kāpēc es to darīju. Viens no tiem jau strādā izlasē, man negribējās arī nekur baigt citur rauties. Bija arī šovasar īstenībā vairāk kaut kādi tādi mistiski piedāvājumi, bet beigās neviens arī īsti tā nebija. Un es nezinu, nu, es gaidu, es kontaktējies arī ar aģentu. Nu, kaut kas parādīsies, nu neparādīsies, nu ko es varu darīt, nu, nu. Pierunāt kādu, lai paņem man darbā, nu netaču. Tas ir briesmīgi, arī priekšam briesmīgi. Nē, nu treneru darbs jau tāds arī ir, nu. Mēs vienpār, tad tu esi baigi vajadzīgs un tad var būt pēkšņi, ka tu nevienam neesi vajadzīgs. Nu, kā sanāk, mēs, kurš tas bija Šuplers, kurš te jau pirmās dienas, mēs, ka viņš vēl Rīga 2000 strādāja, viņš vēl stāstīja pirmajās intervijās, ka tiklīdz tu pieņem trenera darbu, tu zini, ka tev atlaidīs agri vai vēl. Nē, tas, tu zini, ka tas notiks vienkārši. Jā. Kurš nav atlaists treneris? Nu, varbūt ir kāds. Zubovs. Viņš pats aizgāja. Viņš pats aizgāja. Ja vajadzēja krekliņu, es pats aizgāja vai kaut kas tam līdzīgs. Jā, jā. Jā, nu skaidrs tātad par taviem karjeras plāniem. Kaut kad jau hokejs sākā būs. Bet pagad, tad
Paga. Menedžeris, nu, treneris vai vārdsargu treneris? Kas ir tas, kas ir ideālā pozīcija, liekas? Pa ko es vispār gribētu strādāt? Jā. Tā vairāk vai jā, visvairāk? Jā. Tā ir ideālā pozīcija. Galveno treneri. Jā. Galvenais treneris. Bet nav baigā, man liekas, ka tas ir, tā ir baigās lodzis. Mēs no malas es skatos, ka asistentiem, man liekas, ir atbildība, ir, protams, arī sava, bet nu, nav tā kā galveniem. Kā ir, tā uzreiz galveniem. Nu, skatoties, pār. Kur tu esi kā asistents. Un pie Ankipāna man tiešām patika strādāt. Tur bija viss kārtībā. Nu, mēs arī draugi seni, jā. Un man liekas, tas uzticības līmenis vienmēr bija tāds diezgan labs. Un zin kā... Ab viedokļi arī īstenībā saskanēja, un tas redzējums arī bija diezgan līdzīgs. Mm-hmm. Bet atkal turpretī izlasē, piemēram, ja, un tā, ka tu kaut ko pieņem un kaut ko esi izdomājis, un ka tev neņem vērā kā vārdsargu treneru vai kā asistentu. Tad tas tā, zin, liekas, nu, priekš kam tas te kaut ko, zin kā, iespringu, priekš kam es te kaut ko centos, beigās, nu, mans tas viedoklis, piemēram, nav interesants galvenajiem treneriem. Un te es pie sevis es laiku domāju, bļāviens, vajadzētu to darīt pašam. Nu, zin kā, tādās situācijās, darbi, jā, tu pie sevis padomā, vajag to darīt pašam. Tad, zin kā, es pats pa visu atbildēšu, a tā sanāk tagad tā, ka, nu, piemēram, nezinu, tur, es neieliku vārtos tur kaut kādu konkrētu spēli Kalniņa. Mm-hmm. Visi no malas domā, ka es viņu neieliku. Jo es esmu vārdsargu treneris. Pasaules čempionās, tas vasāli epopeja bija. Nu jā, nu, visi domā, ka Masaļskis kretīns neielika Kalniņu, un Kalniņam bija jāspēlē. Masaļskis nebija kretīns, saproti, jā? Bet, nu, treneris ir cits, kas liek spēlētājs laukumā. Bet nav tā vispār, ka pie galvenā trenera vārdsarga, vārdsarga trenerim vispār tā situācija nav rožaina. Nu, man vismaz liekas, nu kā ir, ir daudz, starp citu, pietiekami daudz galvenie treneri, kas ir vārdsargi. Jā, daudz, jā, tiešām ja, tas Hartlīs, Henlons un tā tālāk, un nekas agrāk, kaut tur Balkrievijā strādāja Vašingtonā. Bet man liekas, ka nu, viņš ir vārdsargu treneris, ok, vārdsargu trenerim ir savu uzdevumi, viņš ir to vārdsargu būtībā dzīvo visu laiku, bet viņam kaut kā tas savs ņuks tāpat ir, kāpēc viņš ir nu, bet, protams, to vai to. Nu, galvenajam trenerim tam pašam Arts Ābols, kad strādāja visur, kur viņš ir strādājis pa galveno treneru. Nu, viņš jau, viņam varbūt nav tā pieredze kā vārdsargam, ja? Protams, ka viņam nav, bet nu, kā galvenajam trenerim no viņa prasīs rezultātu. Uh-huh. Tev vārdsarga treneris var teikt, šito liekam vārtos, un galvenais domā, nu nē. Man liekas, ka vajag otrādi darīt. Nu, viņš dara otrādies, jo viņš ir galvenais treneris. Viņš vajag ragos var saiet uzreiz. Vainokal ir tādas situācijas, kur visa atbildība ir automātiski uzlikta uz vārdsarga treneri. Un galvenais nemaz nezinu, kuru vārdsargu viņš, piemēram, liks vārtos. Ir arī tā. Ir arī tā, jā. Tev tā ir bijis kāda trenera, kur tu tā strādā? Laikam, ka nē. Nav bijis, jā? Nē. Nē, bet... Jā, ar tā ar ceri izvēlējās ladā, piemēram, jā? Nu, man liekas, ka arī tur vairāk vai mazāk diskusija, bija pamatā. Diskusija, bet vairāk galva vārdsartim bijis, tā saprotu. Cik es tā Jālis Krūzes pēc tam runājot ar vārdsargu treneru pēc sezonas sapratu, kad tomēr Arts pieņēma galvu vārdu vienmēr. Un pie ģirta Ankipāne? Nu, vairāk vai mazāk kopā. Jā, tu jo tur jau bija arī vēl Klodāns. Es, jā. Un mēs bijām divi cilvēki, kas varēja ieteikt, ko darīt ar vārdsargiem jā. Ankipānam. Bet, tad jūs arī bija jāizdomā. Bet īstenībā mēs kaut kā atradām vienmēr kompromisu. Un citreiz jā, arī ģirtam likās, kad... Jādara savādāk, tad mēs atradām veidu, kā viņu jā, nodušīt. Jā, labs vārds. Bet citreiz viņš no rīta atnāk un pasaka, nekā nezinu, šitas stāvēs un neiet jūs ieskrieties. Nu, normāli. Hokejs nu, normāli. Spēli, jā, ļoti normāli. Atnāc paskaties acīs, saprot, viņš ir darītājs šodien. Jā, jā, jā. Bet ir jau vēl trakāk. Ir jau Džeka arī tāda trenera, kas atnāk, paskatās no rīta, kā vārdsargs trenējās. Spēles dienā izlēm. Jā, ja viņam nepatīk. Mēs, ka viņš jau neliek vakarā, paga, vēl jau ir vēl trakāk. Ir vēl tāda džeki, kas paskatās tajā iesildīšanās pirms spēles. Jā. Un tad izlēma. Un tad pasaka, jau šitas šodien nespēlēs. No iesildīšanās. Jā. Tā ir iesildīšanās. Nu, redz, vari tā arī nesūst. Kanādieši, piemēram, bez ķiverēm tur bez mazliet slido un vispār necenšā. Pateiks, ka viņš nespēlē šodien. Nu, jā, atnāks tāds treneris un pateiks, jau tas košļēn iesildīšanas laikām ārā. Nekam nederīgs. Nu jā, tas ir vecās skolas, jā. Trenera. Jā, ok. Bet, nu jā. Tāpēc saka, nu, tas galvenais treners, man liekas, nu, tas ir tā, nu, vislielākā atbildība. Bet arī... Bet vilinē, jā, baigi gribas. Nu, jā, nu, godīgi sakot. Vārdsargu nevar lielākā atbildība spēlē, beigās sanāk. Nu, jā, bet ja arī sūdi, tad vārdsargs vainīgs. Visu vai neko no sērijas. Jā, tieši tāpat galvenais treners tieši tas pats. Tāpēc es gribētu darīt to pats.
pats arī par to atbildētu. Jā, bet tad uzreiz trenera komplektācija, kāds ir ideālais soliņš. Tev ir, labi, tu esi galvenais treneris, tev ir cilvēks, kurš ir vai vispār nekad nav strādājis kā galvenais, piemēram, blakus. Kāds ir tas ideālais formāts, kas tev vajadzīgs uz soliņu? Es zinu, 4 treneri kopā, galvenais 3 asistenti, ja? vai cik ir ideālais formāts? Nu, klasika, nu, tas kā parasti. Viens ir tas, kas tikai par aizsargiem, kas arī vada spēle aizsargiem. Jā. Viens cilvēks, vairākums. Kas ir vairāk par vairākumu. Jā. Un vārdsargu treneris. Principā tas arī viss, tā ir parastā klasa. Kāpēc skā ir tik daudz? Nu, tāpēc, ka tur ir daudz naudas, viņi visiem var samaksāt. Visiem var samaksāt. Viss ir svarīgi. Visvarīgi. Nu, viņiem ir 2 vai 3 video treneri, viņiem ir, jā. Nezinu, tur... Viņiem Rotenbergs tiešām mājiņas sauc vakar. Tu tiešām ievēroji, ka tev likās, ka viņš mājiņas sauc. Zini, kurā brīdī viņš sauc? No? Mazākumā. Nopietni? Jā, viņš mazākumā laida uzbrucējs pārējā spēlē, viņš nelaida. Tikai mazākumā. Jā, tas ir noteikti viņam iedots, lai viņam arī būtu ko darīt uz soliņa. Nu, ņirdzīgi. Viņš tās skatās un pēdējā brīdī tur sit pa plecu tiem džekiem. Varbūt viņam uzticē tikai pret Rīgas Dinamo, varbūt. Vai nu, nē, savu, nu, bet. Viņš visu sezonu tā domā šansē. Varbūt viņš pats pateica, es laidīšu. Nē, viņš to var izdarīt. Nu, jā. Viņš no rīta treniņā bija, viņš vienkārši visaktīvākā persona. Neviens nebija tik aktīvs kā viņš. Viņš godu vārds varētu būt galvenais treneris, tie ir savas aktivitātes. Nē, nu, es nebrīnīšos, ja tā būs. Nu, vienkārši viņš vienu dienu būs galvenais treneris. Viņš iemācīsies sagroja vēl. Jā, darīt procesus. Pieņemt nu, lēmumus. Tā. Viņam būs asistenti, ka būs nenormāli pieredzējuši un nu, nenormāli spēcīgi. Es domāju, ka tā arī būs, ja viņš pats, no, ja viņš pats gribēs. Ei, es domāju, ka pēc gadiem 5 varētu tā arī būt. Varbūt pat ātrāk. Ei, nu, cik viņam jau skolotāji ir bijuši teorētiski? Viņš visi pēc kārtas. Visi ļoti labi treneri. Ok. Nē, ok, tas būs interesanti. Tas būs interesanti tuvākos gados pastīties, ko viņš izdarīs. Vēl viens jautājums, tur cits, kas man interesē. Tu ķiveres Cik sen jau vedi krāsot un taisīt par tavu ekipēm, taviem hokeja laikiem? Oi, man liekas, jau ļoti sen. Uzreiz pirmās jau. Man te kaut kas krāsoja uz vietas. Uz vietas, jā? Neatceros, jā. A cik maksāja uz vietas agrāk? Nezinu, kad tu pirmoreiz 2000. Gadā? Kaut kāda 100 lati vēl bija, man liekas, lati vēl. Kaut kas tāds. Nu, bet tagad pro bet, ķīveres, nu, tā cik maksāja? Un... No klāta pēc 2 metieniem vai pa ķīveres sanāk nokrīt. Nu, līpnost, jā. Bija līpnost. Nu, paga, nu, arī tie džeki, kas man NHL krāsotāji krāsoja, tiem arī līpnost. Nu, tu kārtīgi ieblēz un čau. Paga, NHL krāsotāji tev tātad taisītījos. Ok, cik maksā ķivers krāsojums? Neskaito ķiver, bet tīri krāsojums. Jā. Atceries nebija dārgi. Ko tu stāsti? Nē, kaut kādi 500 kanādas dolāri es maksāju. Tas ir maz. Man bija Pēters Skudrs tas čels, kas krāsoja viņam ķivers. Bet viņš man taisīja laikam gads 2 vai 3 ķiveres, jo bija baigi saržģīt no Kanādas to ķiveru šajien dabūt. Pēc. Laikā nedabūja vienmēr, ja? Nu, arī ne laikā, bet tad tur muitas, tad tur vēl kaut kas. Tu viņi iestrēgs kaut kādā muitā, tad viņi tur jāmakšķerē ārā no turienes. Un, ei, tu ieskaidro, ka ķiveres apmaksāja, aizsūtīja uz turienu, un viņš tikai nokrāsoja, ka man nav jāmaksā tā muita. Nu, kāds tur šitādā te garā. Tev bija tā, ka tev vajadzēja ķiveri jau vasarā dabūt, lai normāli viņu spēlētu, vai tu varēji sezonas laikā mainīt? Jo sezonas laikā grūti. Vispār. Vismaz man grūti bija. Viņi ieguļās kaut kā. Jā, man galva baigi ilgi sāpējas, nevarēja. Tev reāli vajadzēja arī tā kā uzreiz, vai tev viss ir, un tad visu sezonu spēlē. Cik tev komplekts pars bija? 2 ķivers? Nē. Nē? Nē. Ķiver viena man bija vienā komandā, jā. Es parasti nemainīju ķivers. Ja es spēlēju ladā, tad man bija viena ķivera ladā 2 gadi. Dinamo arī tas pats bija. Aizbraukt citu vietu, un skaidrs, tev vajag citu krāsojumu, tad arī ņem jaunu ķiveri. Rek, mums tehnikas basītes spēlē katru reizi citām kedām pilnīgi. Nu, tā es gribētu dzīvot tā dzīves stilu. Bet ir vārds, Zalando bija 50% atlaides, kā tev liekas, es paņēmu, tā ka nenotiek basketbols, jauns basketbola kedz. Nē? Jā. Paņēmi? Es jau domāju, ka tu tiešām noskaudi 50 pročus. Es noskaudu tā, ka es nopirku 6 apavus. Viņš ir nenormāls cilvēks. Nu, normāli, man arī apava patīk. Bet labi, spēlētāja laikos, tad sanāk, tev bija viena ķīvērē uz visu sezonu. Nu jā, uz divām sezonām, uz trijām. Nu, ja saplīst, tad nomaina režģi, jo režģi mainīja bieži. Režģis jā. Tika locītas. Nu, cēsies, ka Gudim vienreiz trāpīja pāris sezonas apakaļ tā par režģi. Kad... Nu, režģis, kad 3 režģi sezonā aiziet. Sezonā aiziet. Jā, jā. Nu, spēlēs, jo, nu, kā, nu, jau tikko vairāk, viņš ir ielocījies, tā tas metāls paliek mīksts un tas paliek bīstam. Un sevišķi atnāk vaļā tās metinājuma vietas, nu tad viss jāmet režģis ārā. Viņi nav iespējams saglābt vairāk.
Bet tas ir tie Kanādas dolāri par tām krāsošanām, tas bija diezgan lēti. Vispār ir mākslas darbu vispār liekas. Pāk, ir vietas, kur 2000, piemēram, arī maksā un tā tālāk. Nu, tas jau ir uzreiz, jau tas ir mākslas darbs. To es saprotu, uzreiz nav visi mākslas. Viņš jau izskatās līdzīgi, tieši tāpat jā, kā tas Džeks. Kāpēc dārgāk? Es nezinu, Zviedrijā dārgi ir krāsot. Šveicē man bija arī kaut kādi 800 eiro, kaut kas tāds bija jākrāsot ķiveri. Tas kā kurā vietā, no acīm redzot, cik tu to nopietni dari. Ja tu tur divas ķiveres sezonā krāso, varbūt tad arī tu ņem 2000. Ja tu to dari katru dienu, tad varbūt arī 500 pietiek. Es nezinu, man grūti saprast, kāpēc tādas atšķirības. Ok, es zinu, kā mums ir baigi laiks iet uz priekšu. Nav tā, ka mēs vienkārši, ja gribam ātrāk beigt, bet mums jābrauc kopā komentēt ledus hokeja spēli šodien. Jūs skatīsieties šo visu tā, ka tā spēle būs beigusies, tāpēc es nepieteikšu, kur spēle mēs komentēsim. Bet tagad tev man vajag, lai tu nosauc. Foršākā vieta, kur tu esi spēlējis hoķi, tev ir karjerā. Kas tik tev pa vietām nav bijis? Sibīra, Liepāja, tur Morum, kas tas par Alsvenskan klubu vēl ir? Dukla, Karlovi, Vāri, Neftjaņiks, kur es daudz ko dzirdēju. Neftjaņiks? Neftjaņiks, precīzāk, jā. Tādi Lada, Dinamo, Ambri, Pjota, Jūgra, labi, tur daudz ir. Foršākā vieta, un tā vieta, kur nu, reāli miskast. Nu, bet kā uz to skatās? Nu, kādu aspektu? Kā tu uz to skaties? Izdomā, kas kā, tev patiek? Var jau izdomāt, kur vislielākā alga bija. Tā varbūt ir visforšākā vieta. Kur bija lielākā alga? Pats, es pa naudu, ne? Jūs redzat, es pa naudu vispār nerunāju. Paga. Es tev kā piemēru to teicu. Labi, ok. Tad bija, kur vislabāk, piemēram, spēle gāja. Tad, nu, grūti pateikt, kur ir visforšākā vieta. Dzīves apstākļi visforšākie. Visforšākā vieta, kur spēlēt, ir Rīgas Dinamo, jo dzīvo mājās. Labi, atskaitam Rīgas Dinamo un ārzim klubiem. Ja tu pateiksi, ka tā nav Šveica, es tev nesapratīšu. Vecīt, tu nezini, kur es dzīvoju Šveicē. Nu, Itālijas daļā zini, ka tā nav pati krūtākā daļa, man liekas, Šveicē. Nu, Pagi, es dzīvoju ciemā. Nu, paskaties, kas ir Ambrī Pjote. Es neskatīju. Nu, tur ir divi ciemi, vienā 150, otrā 160. Tie ir vienīgi iedzīvotāji. Un viņiem tagad halli ir uz 10 000. Nu labi, tur reģions, viņiem viss noteikti braukās spēlēm. Nu jā, tur vilcienu satiksmi, viss tur tiek mainīts, halls pilns. 7 000 bija vienmēr. Bet tur bija forši dzīvot, ja? Nu, es dzīvoju viesnīcā. Tajā ciemiņā, ciematā. Tur ir pat viesnīca? Jā. Aha. Un es brīžiem biju vienīgais iemītnieks. Un tagad tu nonāc brokastīs, un tu saproti, ka nav neviena cilvēka. Tikai es tur esmu. Tie cilvēki no vakardienas man ir uzlikuši ēst, viņš tur no rīta vēl ir. Ā, jo viņi negrib nākt no rīta celties. Nu, tad bija diezgan garlaicīgi. Nu, tā jau jā, protams, ka vislabāk es nu, tā saprotu to, ka visforšāk dzīvot ir Šveicē. Nu, tur tā kārtība, tīrība, arī atalgojums un viss kopā. Nu, tā ir pat labākā vieta, kur spēlēt hokeju. Bet nu, tur, kur es biju un dzīvoju viesnīcā 3 mēnešus, diezgan bēdīgi vienam pašam. Grūti tā nav foršākā vieta. Nu, grūti bija sadzīvisti. Nu, teik pati kā mēķējās, ka vai ne? Jā, ļoti. Nu, nē, tur man... Nē. Tur ir labas atmiņas, jā, tur man... Tur cilvēki forši taču, ne? Tur, nu, nav cilvēki, jau visur ir forši. Arī Krievi, man liekas, ka Krievijā ļoti forši cilvēki ir. Man nav nekāda pretenzija pret dzīvošanu Krievijā. Man tur vienmēr ir paticis un tā tālāk. Nu, nu, zin, kur visur ir slikti cilvēki, visur ir labi cilvēki. Es nezinu. Savu burbulu jātais. Grūti pateikt, nu... Čehijā man ļoti patika spēlēt un dzīvot. Nu, tas varbūt tuvāk mūsu kultūrai, nezinu, jā. Mūsu kaut kādai tādai ikdienai. Tajā pašā Vācijā man ļoti patika karjeras beigas. Vispār man liekas, ka nu, viena no superīgākajām vietām, kuras spēlēja Taljati. Tur vispār deg, man liekas. Varbūt ne sadzīves ziņā, bet stadions, atalgojums. Stop, nezinu. Klasiskais jautājums. Klišē, Ladu tev iedeva braukt vai nedēļ? Jā, bija Lada Kaļina sport. Ar 110 zirgiem. Ei, tu nos, nopietni. Sport, jā. Jā. Ar lietiem diskiem varbūt vēl. Jā. O, tur viss zolīja. Traks es, man bija viss. 110 zirgi tomēr. Man bija touchscreens, tas navigācija, apsildāmie logi, visi parking sensori. Nu, tur bija viss pilnībā, pilns kosmos. Vienīgi, ka tas bija tāds dzels un plasmas salikums.
Viņš ikdien ar bēmbi brauc, starp cīt. Jā, kurš jā. No kalna gāja ātrāk, citreiz likās nekā, es nezinu, nu, cik es viņu ātrākais brauc. Bet tev iedeva viņu tā kā obligāti, tev ir jābrauc ar viņu, vai tev tā kā iedod? Un tu, nē, tā kā... pirmajā gadā es atbraucu, man nebija mašīnas, jo es jā. Atbraucu jau tad, kad jau... Jā, jau bija nometnes, jau gāju uz priekšu, un čehi komandā bija vairāk, un čehiem bija iedots tās mašīnas. Man nepietika pirmajā gadā, mm-hmm. un es otrajā gadā, kad parakstīju līgumu, es teicu, pag, es arī gribu to mašīnu. Tu pats paprasti. Nu jā, nu, bet forši. Nē, nu tevi savu mašīnu tev nav jāčikrējās. Nu jā, nu, kur tu gribi, tur ir aizbrauc. Ej, gaidu to žiguļus takšu, kurus... Netīri un ziemā dubļaini visas tās mašīnas. A tu parasti vienmēr ņēmi kluba mašīnu, tu pats nepirki uz vietas, kur tu dzīvoji, spēlēji. Nē. Zinkārši, domāju, tur jau Vācijā tu spēlē fiks nopērts kaut kādu vietējā. Nu, priekš kam, ja tev iedod BMW nē, mašīnu? Nē, nu tad nav jautājums. A mikru domāju... vienreiz man iedeva, tā arī no kalna atrāk pa 140, negāja. Tas bija arī interesanti, pa bānu brauc to mikru tādu sajūtu, kad pacelsies gaisā. Jā. Bet, nu jā, nē, nu, daudz, kur ir būts un daudz, kas ir darīts. Jā, tāpēc nu, zin kā daudz saka, kas tur tas profesionālais sports labu vai slikti. Es vienmēr es teicu, ka tā ir vienkārši super pieredze dzīvē. Jā, tu vienā brīdī saskaries ar to, ka tas beidzās, un tad jādomā, ko tālāk. Bet nu, tie 20 gadi, ko es pavadīju profesionālajā sportā, nu, es nezinu, kurš vēl tāds citā profesijā var... Tik daudz redzēt, piedzīvot un tas emocija klāsts, tās uzvaras, tie zaudējumi, nu, tas ir neatsvaram. CV, kas ir spēlētāja laikā, tev arī dot darbu vēlāk pēc tam. Nu, tā, arī, citādāk. Arī, nu, skatoties. Tas jau liekot tā to visu kopā. Skatoties, cik daudz pats ko grib darīt. Jā. Tad tu gribi būt treneris? Nu, vispār jā. To arī ir novēlam, to arī beidzam, jā. Tāpēc, ka mums reāli jāskrien uz hokeja spēle. A cik ir pulkstens? 13 pāri. Jā, nu vēl ir laiks. Jā, es nezinu, kā tu plāno. Ja tu esi gatavs komentēt, mēs varam vēl minūtes 5 parunāt. Es esmu gatavs sagatavojies tur. Protams, ka sagatavojies, man visi jau reku vaļā datorā. Ir. Okay. Fū, tad jau mierīgi. Tad mēs svarīgākā tēma, vienkārši pats gribu mašīnu. Vēl svarīgāko tu ne... Nu, bet par mašīnām, loģiski, tātad labākais, sliktākais, krūtākā mašīna, kas tev ir bijusi karjeras laikā, ko tev iedevis ir klubs. Vai nu, vispār var uzstādīt kaut kādu... Nu, nav jau baigi daudz tāds bijušas, kad ja? Cik man ir Kur bijušas. Kur tev bija? Vācijā divas reizes man bija dots... Tur dot BMW, ja? Vienreiz bija Nissan Micra un vienreiz Freiburga, bija... Duisburga. Jā. Jā. Duisburgā bija BMW. Kāds? 120. Dīzels. Baigi maziņš. Nu, bet to ko tu domāji, ka tev bet iedos, tur ir autobāns, tev taču jābrauc ar nu, bāni. Nu, pāgi, jebkurš BMW. Erbertam es ieļaujam iedevu Volkswagen Krefeldē. Pā. Tā, jā, tehnis. Vācija grib būt zaļāka. Mhm. Un viņi sāk limitēt visu kaut ko. Arī viņi pilsētās ar nelaiž tur lielos dīzeļus, tas ir fakts, jā. Un tur ir jau labu laiku, viņi tur limitē. Tā kā tur jautājums, cik labi tas, kas tev to mašīnu piedāvā, ir mācējis, tā kā apiet viņu iekšējo biokrātiju. Kamēr pa dabu var braukt ar dīzeli, viss ir kārtībā. Bet pa bāni ir jābrauc, pa bāni, jā. Cik viņa motors liels tam bembim? Es nezinu, 1.8, domāju, bija vai 2 litrīgs dīzels. Tu pagad, viņš gāja uz visu 200 mierīgi pa bāni. Jā. Rekordi bija, ja? Kādi nu, bija rekordi? Rekordi nē, bet... Tu biji brīvdienā, sajā tu spēlē Vācijā, tu biji brīvu diena. Vai paņemis BMW izbrauks pa bāni vienkārši? Tīri, tā kā zin kā... Vienkārši pabraukāt? Nu jā, nu. Nē. Nopietni, nē. Nu tāpēc, ka es brīvdienās tāpat kaut kur braucu, un bieži gadījās, ka pa bāni tāpat bija jābrauc. Aha. Tur Holanda bija blakus, es uz Holandu šo tad aizbraucu kaut kādu outleti, kaut kur tur mistiskie tie... A tev bija gala mērķis, jā? Jā, jā. Ok, BMW bija viens, kas bija otrs, kur tev vēl kaut ko labu deva? Nu, Nissan Micra, es jau to Nissan, teicu. Bet tas pagadnēji, es saprast, kaut ko labu, ko tev deva. Ā, nu, nē, nu, tur viss beidzās. Tas bija tā, ka... Čehijā grīsti. Bija kaut kāds, es pat neatceros, nē. Citroens, maziņš kaut kāds, es pat neatceros nosaukumu vairāk. Jo es skatos Rīgas Dinamo autoparku izejot ārā no rīta treniņa. Jā. Čehu numuri, tur Škodas, tur Kasturu. Tās ir privātās mašīnas. Viņa privātām brauc. Tu nekad nebrauc privātām, vai brauci? Nu, brauc, bet tas jau bija jau kaut kāda Slovākija un tā tālāk. Vienīgā reize Slovākija izbrauca savu mašīnu. Poprade 13-14. Jā. Aha. Jo tur nevar aizlidot sturien, tur bija kaut kā baigi sarežģīt. Tur jau nav ilgi jābrauc poprade. Nu, 13 stundas. Jā, tur jau normāli var aizbraukt. Ok, labi. Tas par mašīnām.
Nu, tas bija tas svarīgais jautājums. Nu, bet cī, par mašīnām obligāti. Dvinski nevar par mašīnām parunāt. Viņš tur baigi nečirīšu tās lietas. Par izklēdēm. Nepagbīst. No, es par... tur gan Dvinski vajag. No. Tur Dvinski vajag, Dvinski. Nē, es par braukšanu dabā vairāk domāju, par izklēdēm dabā, jo es kaut kur pausa galam biju dzirdējis, es biju Hantemans īskā, kur tu tur nakts zvejās esi braucis, vai tas bija Toljātī? Nakts zvejās? No, apmēram, jā. Nē, nakts kosmos. Zvejās pagājuši gadu vienīgi, tad pa Daugavu staigāju. Tu tur nebrauc kaut kādās vairāku dienu braucienos? Nē. Man vienkārši liekas, Krievijā, ja tu esi kaut kur saziņ, kur, bet godavārs, ja man iedod Krievijas kartes, nevarētu parādīt, kur ir Hantemans īsts, varētu parādīt, kur ir Toljātī. Es nevarētu parādīt uzreiz, kur ir Hantemans īsts. Tas nozīmē, ka tur jābūt ir mežiem, tas nozīmē, ka tur jābūt kaut kam reāli nu, fošam, kur dabā var līst iekšā. Jā. Mēs bijām makšķerēt aizbraukuši vienreiz brīvdienā ar vietējiem mums paņēma līdzi. Dažs džeks no komandas. A, viens komandā bija traks makšķernieks. Kur? Skorohodos. Igors Skorohodos. Jā, zinu. Zinu tādu noteikti. Jā. Nu, ot, un tam mēs viņu līdzi un kaut kādiem vēl tur, nezinu, piecām laivām vietēja Hantimancīskas iedzīvotāji ar lielu daudzumu šņabi brauc makšķerēt zivis. Nu, protams, nu. Kādu stundu pa obi vai pa irtišu es pat neatceros, jo Hantemans īski ir tur, kur obi un irtišu satiekās. Tur ir liela okay. Tā kā jūra, tā ūdens tilpne, kur viņas saiet kopā tās dielās. Bet īstenībā tādēs zinu. Nu, es neatceros, kā viņa precīzi saucās tā vieta. Ir kaut kāds nosaukums. Jā. Un tur reāli liela viļņa kā jūrā un tā tālāk. Nu, mēs kādu stundu braucām pa to vienu upēm, lai kaut kur aizbrauktu. Nu, es tā saprotu, tur, kur mēs makšarējam, tur cilvēki laikam nekad nebija staigājuši. Teica, jāuzmanās no lāčiem. Tas ir tā kā reāli jāuzmanās no lāčiem. Nu, reāli. Jā. Skorohodos pats man stāstīja, viņš vairākas reizes muka no lāčiem. Jo tur viņi daudz, tu nevar iet tālu no laivas, jo jāpaspēj ielikt un aizmukt. Jā. Nu, tur ir ritīgi daba vecīt. Nu, ko tu paņem? Tu pasaki, tev būs jābēg no lāčiem ļoti iespējams. Varētu gadīties, pieredze rāda, ka jābēg. Tev bija nazis, tev bija šaujumas, tev nu, kaut nu, mēs bijām liels bars, nu, nenāks lācis. Nu, visdrīzāk jau. Bet, nu, interesanti bija tas, ka kā met iekšā tā zivs galā ir. Vienkārši. Tāpēc, ka tur cilvēki nav, tur viss savairojies. Kosmos, ja? Vienkārši kosmos. Goda vārds. Mēs, man liekas, es nezinu, ko tas skarhodos tam zivīm mūždien darīja. Nu, viņš ķēra, es nezinu. Tas, nu, lielais kartupeļu maizes bija pilns līdakām. Ko viņš viņš tur tīrī ņēmās? Tur... Viņš ņēmās ar zivīm pārējie Krievu vienkārši dzēra visu laiku. Tur ne tev dzēra, šāva, tirgoja laivas viens otram. Un ko viņš tik ko viņi darīja? Laivas tirgoja viens otram. Vai pirms tam tu teici? Jā, nu, šāva. Ko tu teici? Arī šāva, jā. Jo viens šāva. Pārdeva otram laivu, jā. Un tas ļoti priecājās. Un tas šāva gaisā no priekļa. Normāli. Nu, tas bija komā. Bet tas bija kaut kādiem vietējiem cilvēkiem. Jā. Nevis tā vietējiem. Komandas biedriem, bet tur nē, vietējiem. Nē, nu, es biju Zviedrs, viens bija Skorohodos. Tas bija un vēl viens aizsargs bija tāds Hostovs. Jā. Mēs četratā bijām. Ar, nu, tur, kā Zviedram šitās pasākums? Nu, beidz, viņš vispār bija šokā. Nu, viņš kaut ko tādu. Džeki pasmeļ no upes, tur uzvārds upa, mierīgi, tur zivs samat iekšā. Tas saķērs galvu. Nu, beidz, nu. Nu, tur tiešām bija traki. Ei, tu bet nu, tā ir eksotika ārprātīgāk. Bet tur jau reāli, man liekas, ka tā, ja tu gribētu ceļojumu aizbraukt, nu, tas ir reāli kaut kāda Hantemans īska dabūt rokā, normāli ceļojumu aizbraukt, tas ir nenormāli sarežģīti. Nu, es varētu aizbraukt, man tur draugi ir, pie jā, kā es varētu aizbraukt. Bet tā kā es, piemēram, izdomātu, ko es aizbraukšu. Nu, kaņ jau, ka tu tur atrast, ko darīt. Tur ir reāli īstenībā. Atrast, bet jautājums, tīkt uz turieni, nokļūt tur cilvēki, viss forši tur nav tā, ka tu aizbrauc pilnīgi. Kā, nu, aizbrauc līdz Maskavai, tur tiešais reiss. Un... Tur tiešais reiss, viss noteikti, nu, tā baigi interesējies. Nē, ir. Protams, es Krievijā īsti bijis neesmu. Nu, bēc. Krievi ir interesanti valsts. Es ticu, es izmēr gribēju kaut ko aizbraukt, bet tagad baigi sarežģīti ir. Man liekas, ka tagad atgriežoties nu, no Krievijas. Piesakies Dinamo, es pakomentēšu to vietā. Vienītī? Jā. Davai. Nu, sarunā ar Dinamo, lai viņi tev paņem līdzi. Es pirmajā reizē, kad bija pirmo reizi, mums jākomentē. Vā, tu man uzmet ne pa jokam, jā. Aizgāju mierīgi. Aizgāju kaut kur runāties, pārtraukums. Bija pēc pandēmijas laiks, man vispār visu laiku pulkstens viss bija pazudis. Un es atstāju vienu pašu sāku pirmajā translācijā. Man nekas tāds dzīvē nav bijis. Es skatos un nesaprotu, kur tu esi. Ko tev tagad darīt, vai ne? Bet normāli tev patīk uzņemties atbildību. No cik tur ir pulkstens? Man es izslēdu šito ārā. 21. Davai, tinam tagad jātrinās, lai varētu pagūt laikā. Ja jūs dzirdēsiet kādā spēlē, ka mēs vēl nokvēršu sākumu, tu zini, kurā dienā mēs ierakstījām epizodu. Labi, paldies, Edgar, kā atnāc. Veselību Dvinskim. Tehniķi, paldies, ka tu arī biji mobils ātras un visu saliktā. Tad kas bija jāsaka? Īkšķīši uz augšu abonējiet. Vēl kaut kas bija. Piesakojiet Instagramā.
Un Zeķīšu konkurss būs. Zeķīšu konkurss būs. Tur ir savs konkurss. No, nav svarīgi. Nē, nav svarīgi. Jā, viss kārtībā rakstiet komentārā, kas ir tas vārds uz P burta. Būs interesanti. Es gribu redzēt to īstenībā, vai kāds atminēs. Es ticu, ka atminēs. Es lieku atminēs. Labi, paldies, ka bijāt ar mums. Tiekās vēlāk. Čau. Čau.